dienā Vecrīga Līvu laukums. Desmitiem cilvēku pauž protestu pret LTV plāniem veidot Eiropas parlamenta kandidātu debates krievu valodā. Šis lēmums pazemo latviešu politiķus, kuri savā valstī būs spiesti runāt svešvalodā, pat tādā gadījumā, ja tiks pievienots tulkojums. Tādēļ stingri aicinām Latvijas televīziju, tās vadību, atteikties no šīs sabiedrības ķeļošās ieceres un atgriezties pie priekšvēlēšanu debatēm vienā valodā, valsts valodā. Visiem sabiedriskajiem medijiem Latvijā jābūt latviešu valodā. Mēs iestājamies par to. Pūli arī politiķi, Eiropas parlamenta vēlēšanu kandidāti. Viņiem līdzi savi operatori vai fotogrāfi un šo protestu viņi izmanto, lai reklamētu sevi. Paldies. Vēl pēc brīža protestētāju pārstāvis dodas uz Sepulp. Viņi pauž, ka LTV lēmums diskriminē citas tautas, piemēram, poļus vai lietuviešus. Situācija Krievijas iebrukuma dēļ Ukrainā ir nokaitēta un debates krieviski notikt nedrīkst. Tā ir kļūda. Dārgais Siksni, tā šobrīd ir kļūda. Un situācijas, ja ģeopolitiskās sabiedrības šobrīd, Latvijas valstiskuma satversmes, vat kaut kāda kļūdas pilna neizprata. Sīksnes atnākušajiem uzsver, ka Latvijas televīzijai jāievēro likums, kas nosaka, debatēs jābūt plašai partiju pārstāvniecībai. Jo vairāk atteikumu tajās piedalīties, jo mazāk iespēja, ka likums tiek ievērots. Šīs debatas nedrīkst būt tādas, ka var rasties pamatotas bažas par to, ka netiek nodrošināta politisko viedokļu daudzveidība un ka kādam tiek radītas kādas diskriminējošas situācijas attiecībā pret citiem diskusiju dalībniekiem. Iecer sākotnējā šajā situācijā, kāda objektīva ir sabiedrībā un arī attiecībā uz partijām, vēl ir iespēja. Nu, tas tad mēs tad droši arī gaidām no televīzijas šādu redakcionālu lēmumu. Vēstules autori un piketa iniciatori ar Latvijas televīzijas pārstāvjiem tiksies rīt. Atgādināšu, ka LTV redakcionālā padome lēma, ka debatēm krievu valodā ir jānotiek, jo sabiedrisko mediju mērķis ir censties uzrunāt iespējami plašāku auditoriju tā, lai tā būtu informēta un saprastu Latvijā notiekošo. Aiki Incingus Graudiņš, Latvijas televīzija.